Bet savukārt Nacionālajie bruņotie spēki šogad profesionālajā dienestā pieņems 315 karavīrus. Visvairāk 125 uzņems dienestam sauszemes spēku kājnieku brigādē, vēl 40 karavīri tiks uzņemti speciālo uzdevumu vienībā, 25 štāba bataljonā un 10 jūras spēku flotilas vienībās. Dienestam bruņotajos spēkos var pieteikties ik viens pilsonis vecumā no 18 līdz 39 gadiem. Pirmais karavīra pamata apmācības kurss kājnieku skolā Alūksnē sāksies jau 19. Janvārī. Tajā pirmās militārās iemaņas apgūs pretendenti dienestam sauszemes spēku kājnieku brigādē un štāba bataljonā, kā arī vairāk speciālisti. Dienas laikā karavīriem tiek nodrošināta nepieciešamā izglītība un medicīniskā aprūpe, kā arī pilns militāro sociālo garantiju komplekts, kas ietver dažādu veidu pabalstus un kompensācijas.